Jāņa pirmā vēstule. Jāņa pirmā vēstule, pirmā nodaļa. Kas bija no iesākuma, ko esam dzirdējuši, ko savām acīm esam redzējuši, ko skatījām un ko mūsu rokas aptaustīja par dzīvības vārdu, un dzīvība tika parādīta, un mēs to esam redzējuši un apliecinām un pasludinām jums mūžīgo dzīvību, kas bija pie tēva, un tika mums parādīta, ko esam redzējuši un dzirdējuši, to pasludinām arī jums, lai arī jums būtu sadraudzība ar mums. Un mūsu sadraudzība ir ar tēvu un viņa dēvu Jēzu Kristu. Un mēs jums to rakstām, lai mūsu prieks būtu pilnīgs. Un šī ir vēsts, ko esam no viņa dzirdējuši, un ko jums pasludinām, ka Dievs ir gaisma, un viņā nemaz nav tumsas. Ja mēs sakām, ka mums ir sadraudzība ar viņu, bet staigājam tumsā, tad mēs melojam un nedarām patiesību. Bet ja mēs staigājam gaismā, kā viņš ir gaismā, tad mums ir sadraudzība citam ar citu, un viņa dēla Jēzus asinis mūs šķīstī no visas apgrēcības. Ja sakām, ka mums nav grēka, tad maldinām sevi, un patiesības nav mūsos. Ja atzīstamies savos grēkos, tad viņš ir uzticams un taisns, un mums piedod grēkus, un šķīstī mūs no visas netaisnības. Ja mēs sakām, ka neesam grēkojuši, tad padarām viņu par meli, un viņa vārda nav mūsos.